Re! Viss ēters ir te! Runātās dzejas un improvizētās mūzikas projekta klausies dalībnieki izstrādājuši jaunu 12 priekšsumu programmu. Performancei par iedvesmu var kalpot arī kāda nejauši izteikta frāze, kurā dzejniece saskatījusi dziļāku nozīmi. Taču iecerētajiem pavisam citu, unikālu noskaņu var radīt mākslinieku improvizācijas prasmes. Teksti to pirms tam. Teksti varbūt ir tāds pamats arī mūzika un arī projekta kopskaņai. Uz vietas man droši vien sanāk improvizēt ar noskaņu, ritmu un citām lietām. Projekta klausies sastāvs ir mainīgs, un šoreiz nesatiktajos apvienojies trio. Dzeju papildina klavieru un vibrafona skanējumi. Mans puses tas ir tikai sagadīšanās, ka es spēlēju klavierus un Eriks spēlē vibrafonu. Eriks varētu spēlēt flautu un es varētu spēlēt vargānu. Mēs tāpat gribētu spēlēt kopā. Skaistums ir arī tajā, ka nevienmēr tas, ko mēs plānojam, sanāk vēl labāk. Bieži vien. Jā, tieši tā. Un daudzas lietas, ko mēs varbūt esam zakomponējuši, tajā vakarā vienkārši nedara dēļ atmosfēras vai dēļ telpas, un tāpēc nākās vien radīt kaut ko uz vietas. Pirmā adventas svētdiena aizritējusi akustiskās noskaņās ar improvizācijas elementiem, taču nākamie Ziemassvētku gaidīšanas koncerti Lūznavas muižā atšķirsies. Tur aicina, gremdējoties mūzikā, satikt pašiem sevi. Satikt to dziļāko esko, kuram mēs garām paskrienam ikdienā un varbūt nepamanām. Līdz ar to arī mūzikas atlase adventa kalendāra koncertprogrammai ir tieši saistīta ar to. Tā ir gan senā mūzika, tā ir senā latviešu garīgā mūzika. Ziemassvētku noskaņu Lūznavas muižā paredzēts nostiprināt vēl trīs koncertos. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, speciāli Latvijas televīzijai.